Svētki jums ir profesionāla banketu klājēja komanda ar vairāk gadu pieredzi šajā sfērā. Uzņēmums piedāvā klāt svētku mielastu gaudus jūsu telpās, Rīgā vai arī citur Latvijā. Nodrošināts tiek pilna servisa caterings ar gardiem ēdieniem un patīkamu apkalpošanu. Apkalpot, organizēt un rīkot tiek visdažādākie jūsu svētki, sākot ar kafijas pauzēm, semināriem, dārza ballītēm un dzimšanas dienas svinībām, un beidzot ar kooperatīviem pasākumiem, graznām ballēm un kāzām. Vēlamies vērst jūsu uzmanību svētki jums sniegto pakalpojumu demokrātiskajām cenām un augsto pakalpojumu kvalitāti. Uzņēmums svētki jums darbības pamatprincips ir piedāvāt klientam kvalitatīvu pakalpojumu par demokrātisku cenu, nodrošinot izcilu apkalpošanu. Uzņēmums svētki jums pamatā ir 5 galvenās prioritātes – klients, augsta pakalpojuma kvalitāte, profesionāla komanda, laba cena un precizitāte. Banketu servisa svētki jums parūpēsies par izcilas kvalitātes svētku galda klājumu ikvienā jūsu pasākumā. Profesionāli pavāri, viesmīļi un servis neliks jums vilties.